Aklā zona. Klausies, skaties, domā. Esiet sveicināti raidījumā Aklā zona, un šodien runāsim par elektrības cenām. Cilvēki saņēmuši pirmos elektrības rēķinus, un tajos daudziem ir ievērojami pārsteigumi. Šodien studijā mums veseli pieci eksperti, ar kuriem sarunāsimies par šo jautājumu. Atgādināšu, ka redzījums notiek tādā vērtajā zaļajā režīmā, kad visi piedalās atbilstošiem sertifikātiem un bez maskām. Un šodien mūsu studijā Ekonomikas ministrijas valsts sekretārs Edmunds Valantis. Labvakar. Sveicināti. Latvenergo elektroenerģijas vairumtirdzniecības direktors Guntis Lūsis. Sveicināti. Sveicināti. Saimes deputāts, Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs un bijušais premjers Māris Kučinskis. Labvakar. Vēl viens Saimes deputāts, Tautsaimniecības komisijas sekretārs Ivars Zariņš. Sveiki. Labvakar. Un enerģētikas eksperts Juris Ozoliņš. Labvakar. Labvakar. Pirms sākam mūsu šīs dienas sarunu, noskatīsimies ar RTV kolēģi sagatavoto sižetu par to, kā tad mainās elektrības cenas. Elektroenerģijas cenu kāpums turpinās visu šo gadu, bet novembrī tas sasniedzis jaunu vēsturisko rekordu – 125,39 eiro par megavatstundu, kas ir par 17,8% vairāk nekā oktobrī un 3,1 reizi vairāk nekā pirms gada. Straujais elektroenerģijas resursu cenu kāpums būtisku slodzi rāda arī pašvaldībām. Valsts pilsētu aprēķina liecinot, ka nākamā gada pašvaldību budžetos energoresursu cenu kāpums sekšana būs nepieciešami pat vairāki miljoni eiro. Piemēram, mums ir pašvaldības, kur mēs jau apskatām situāciju valsts pilsētās, kur varētu domāt par tādu apstākļu ieviešanu, kā ir kāds stāvoklis šo resursu cenu pieauguma dēļ. Latvijas Lielo pilsētu asociācija, apkopojot valsts pilsētu iesniegtos aprēķinus, lēš, ka, piemēram, Jūrmalā elektroenerģijas papildus izdevumu sekšanai būs nepieciešami ap 300 tūkstošiem eiro. Jelgavā izdevumi pieaugs par apmēram 60%, bet viss saspringtākā situācija varētu būt Latgales pusē. Nu, man bijušas sarunas ir pa Latgales pusē, pa Daugavpils valsts pilsētu. Tur šis elektroenerģijas cenu pieaugums un siltumtarifu pieaugums ir ļoti būtisks, un tas būtiski izceļās uz pārējo pilsētu fonu dažādu iemeslu dēļ, tā kā tas šī situācija turētu būt vissasmiegtākā. Straujā cenu kāpuma dēļ arī daudz iedzīvotājs spiest sadalīt prioritātes, ko pirkt un kurus rēķinus apmaksāt pirmos. Kredītu pārbaudības uzņēmuma Intrum veiktajā aptaujā katrs piektais respondents apgalvojis, ka pēdējā laikā kavējas maksājums, kamēr vēl pirms gada šādu atbildi sniedzis katrs ceturtais aptaujas dalībnieks. Uzņēmumā Latvenergo gan skaidro, ka vismaz pagaidām problēmas ar rēķinu apmaksu neesot. Lai arī cenas ir kāpušas, lai arī nevienam nepatīk saņemt lielāku rēķinu, tomēr redzams, ka elektroenerģijas lietotāju pusē ir izpratne par iemesliem, kādēļ tas tā notiek. Klienti tieši šajā laikā šobrīd apzinās, ja tas ir svarīgi, un neuzkrāt, neveidot šādu parādu masu, lai neizveidotos problēmas nākotnē. Tikmēr iepirkšanas paradumi gan mainījušies. Trūcīgākiem iedzīvotājiem tik galā ar strauji augošajām cenām palīdzēs sociālie pabalsti, kas gan nozīmē vēl papildus logu pašvaldību budžetiem. Lai kompensētu augsto elektroenerģijas cenu kāpumu, koalīcijā tiek apsvērts Ekonomikas ministrijas priekšlikums uz laiku samazināt pievienotās vērtības nodokļu elektroenerģijai no 21% uz 5%. Tādējādi gala patērētājiem elektroenerģijas cena varētu sarukt vidēji par 13%. Lēmums par atbalsta mehānismiem valdībā varētu tikt pieņemts jaunadēļ. Gadrīz katru dienu dzirdam par jauniem rekordiem elektroenerģijas cenai. Nu, pēdējo pāris gadu laikā šķiet visām nedēļām attaisnojums ir pandēmija un epidemioloģiskā situācija, bet kas ir tie iemesli, kādēļ elektrība kļūst tik dārga? Lūškungs. Jāsaka, ka nozare ir ļoti plaša, sarežģīta un ļoti tehnoloģiski intensīva. Tas tāds par to laukumu, kur atrodamies. Un faktori jāatzīst, ka nav tikai viens vienīgais, kas šobrīd ir izraisījis šādu cenu eskalāciju. Jāsaka, ka tas pirmsākums ir aptuveni 19. Gada beigas, kad pasaule ir vienojusies un it īpaši Eiropas Savienība par zaļu kursu.
ļoti apsveicama iniciatīva par jaunu atjaunojamo jaudu izbūvi. Un tajā pašā laikā daudzu ogļu staciju un atomstaciju turpmāku vēl slēgšanu. Tad mēs zinājām, ka tā būs jau kopš 19. Gada? Es teiktu, ka nezinājām. Šī te tālāk mums piemeklē pasaulī vēl nepieredzēts notikums modernajā laikmetā pandēmijā. Tā izjauc piegādes ķēdes, ražošanas ķēdes, patēriņa struktūras un tāpat arī uzliek milzīgu slogu valstu ekonomikas un finanšu sistēmām. Izveidojas tāda kā šoka depresija pasaulē. Patēriņš ir būtiski krities, investīcijas ir samazinātas jebkurā nozarē un tālāk pasaule meklē risinājumus. Valstis un kopumā arī finanšu sistēma spēj sevi pamazām savākt, atkopt, mēģināt atveseļot šo te situāciju, kamēr medicīna cīnās, lai noturētu pasaules veselību. Pakāpeniski atjaunojas gan patēriņš. Viņi tos uzskata par atveseļošanu. Jā, pamazām atjaunojas patēriņš, ražošana, un diezgan straujāks resursu patēriņš, gan dabasgāzē, gan naftā, gan arī akmeņoglēs. Un tālāk tie faktori nāk viens pēc otra, un viss izraist arvien pieaugošu energoresursu deficītu. Mums ir augstāka ziema šī gada sākumā Centrāla Eiropā, Rietuma Eiropā ir īpaši. Tas iztērē papildus dabasgāzes un akmeņogles resursus. Tāpat arī lielie Ķīnas hidroelektrostaciju rezervuāri ir tukšāki, jo viņiem šis gads ir bijis sausāks. Nu, tad būtībā vienkārši visai pasaulē vairāk vajag energoresursus un tādēļ tie kļūst dārgāki. Ozoliņa kungs, jūs piekrītat? Nu, jāsaka, parādība ir mazliet sarežģītāka. Ja mēs sarežģītāka? Jā, tādā nozīmē, ka lai nu kā tas nebūtu, teikt, tas vienkāršākais izskaidrojums ir tāds, nu ir tirgus, tā strādā tirgus mehanismi. Mums ir kopējais Eiropas tirgus, bet mēs esam tādā ļoti efektīvā, ļoti labi apgātā tā energosistēmā, ko sauc par Nord Pool, kur jaudas netrūkst, kur līnijas pietiek un faktiski arī pietiekoši resursi. Bet ir satraucošā informācija. Tas, ka var gadīties, ka patēriņš augs. Tādēļ šī brīdī ražotāji cenšas nopelnīt, cik vien tas ir iespējams. Un tādā veidā tirgus pats sevi uzkurina. Un šis kāpums faktiski elektrībai ir sācies tā kā jūnijā, jūlijā. Un pamazām tas ir pieaudzis, bet tas trakākais ir tas, ka mums atskaites punkts bija ārkārtīgi zema enerģija, vienkārši neticami zema, kas bija saistīts ar patēriņu kritumu un ļoti lielu daļu atjaunojamā resursu. Tādēļ salīdzinājumi ir nu, tādi šokējoši. Ja nav nekādas jaudas izvestas, tā ir leģenda, kas tiek izplatīta, Eiropas sistēmas tiek uzturētas saskaņā ar regulējumu, kas pastāv, un nekādas jaudas nav izvestas. Tikai šajā brīdī ir ienākuši dārgākie avoti, kas nosaka gala cenu. Valenš, nu, tirgotāji veiksmīgi izmanto. Tirgus situācija vai arī politika ir iejaukt kaut kur šajā? Nu, jāsaka tā, ka mūsu skatījums ir absolūti līdzīgs. Tās elektrības cenas, mēs skatāmies, viņas sāka kāpt jūnijā. Lielā mērā tas arī ir mūsu novērtējums, tas ir, teiksim tā, jāstāst globāli. Pirmkārt, nu, ne tikai Eiropā, bet pasaulē nu, ekonomika atkopjās no pēc pandēmijas. Tautsaimniecība aug, pieprasījums aug. Tas, kas ir jāņem vērā arī, tas, kas varbūt šeit nebija pieminēts, ja mēs runājam tieši par Eiropu, mēs esam sasaistīti kopā vienotā tīklā. Tad šogad, nu, diemžēl arī dēļ dabas apstākļiem, mēs redzam, ka tas lietus apjoms, kas ir parasti bija stipri mazāks, līdz ar to arī ūdens rezerves, ko lielā mērā elektrību ģenerē gan Latvijā, gan Skandināvijā ar ūdens resursiem, viņi bija mazāk nekā tas ir normāli vai citus gadus. Otra būtiskais aspekts ir tas, ka arī vēja slodzes, tā kā diezgan liels elektrības apjoms tiek ražots arī no vēja enerģijas, vēja apjoma arī bija mazāk, nu, tas faktiski arī iesāka šo
šo elektrības cenu pieaugumu vasaras, nu, teiksim tā, vidū un rudenī. Jāsaka tā, ka nākošie divi aspekti ir tas, kad, teiksim tā, gāze emisijas kvotu izmaksas ir pieaugušas. Un faktiski par gāzi jāsaka tā, ka šeit vairāk stāsts ir par pasaules ekonomiku. Eiropa lielā mērā konkurē arī ar Austrum, Āzijas valstīm, kur ir būtisks pieaugums pēc tieši pieprasījums pēc gāzes, un faktiski tas to gāzes cena ir cēls augšā. Nu, lielā mērā tie... Kā jums šķiet? Tirgus situācija, nenovēršamas tendences pasaulē vai politika? Kas ir tas, kas novērš? Es piekrītu visam tam iepriekš teiktajam, bet kā jebkurā lietā, tad ir nenovēršama apstākļi, ar ko mums jārēķinās, kas tika šeit stāstīts, šīs klimatiskie apstākļi, kas bija, ka nebija vēja, nebija ūdens. Un kad pieaudzi šis globālais pieprasījums pēc energoresursiem. Bet tas, kur es redzu šo politisko sastāvdaļu, kas arī tika pieminēts, tas, kas saistīts ar šo, viens ir zaļais kurs, kas jau tika pieminēts, jo, kas absolūti nav nepareiz ideja. Tā ir savs potenciāls, tā ir sava iespēja horizonts, un droši vien, ka mums uz to ir jāiet un jādomā, kā uz to iet. Bet ir riski, kas ar to ir saistīti, un tas, kas jau tika pieminēts, ka šie atjaunie energoresursi, tās ir jaudas, kuras mēs nevaram kontrolēt. Mēs nezinām, kad mēs nevaram pateikt, tas nav atkarīgs no mums, tas atkarīgs no Dieva. Pūtīs vējš, nepūtīs vējš, cik daudz ūdens nolīs, un tas rada šīs svārstības elektroenerģijas tirgu, šīs jādomā, kā aizstāt šīs jaudas, un tas ir viena tā lieta, kas arī ietekmē šīs cenas. Kur es redzu, ka tas ir zināmā mērā arī politiķa atbildība, kādā veidā mēs dizainējam šo tirgu. Kā viņš strādās, kā mēs, vai mēs uzliekam kaut kādas prasības tirgumu. Bet jūs prāt, mums šo zaļo kursu vajadzētu atlikt? Nē, es to neteicu. Es neteicu, ka viņu vajag atlikt. Svarīgi, kā mēs viņu īstenojam. Un mums ir jārēķinās to, ko politiķi, manuprāt, nav novērtējuši līdz galam, kādus riskus tas nes un kā ar šiem riskiem strādāt. Jo, kā jau pareizi Ozoliņa kungs teica, tas ir tirgus modelis, kāds tagad viņš ir izveidots. Un pēc būtības, tad tas no sākotnēji tas bija politiķu lēmums veidot šādu tirgu un akceptēt šādu tirgus modeli. Un tagad šis tirgus modelis mums dod šīs svārstības. Tad, kad viņas, tad, kad mums vējš pūš, kad ir ūdens, kad saule spīd, cenas krīt uz leju. Kāds ir jūsu viedoklis? Kas ir iemesli cenā? Man jau grūti kaut ko pie visu tā... Nu, vai jums ir kaut kas, ko vēl papildināt? Viss tā piebilst. Protams, ka zinām arī politiski aspekti, kaut vai gāzes cena, kas arī iespaido. Protams, ka... Gāzes, tas ir lielais no Ķīnas piedāvātā cena, kas bija augstāk nekā iepriekš. Zināms arī politiskas kolīzijas attiecībā uz Nord Stream. Tas ir attiecībā pa gāzi. Pārējais, protams, bija resurs. Bet šeit pats galvenais ir saprast, ka faktiski mēs to, kā tas radās, īsti iespaidot nevarējām. Tā kā mēs esam vienotā tīklā. Ja mēs nebūtu vienotā tīklā, protams, tā ir cita viena atomelektrostacija un visu Baltiju būtu nodrošināta, bet šobrīd tā situācija ir mazliet savādāka, tāpēc vairāk droši vien ir jākoncentrējas tieši šobrīd kā no tā, es viņu pats saukt par burbuli, kā no tā tikt laukā, jo pilnīgi noteikti, ka līdz kaut kādai pavasarim, vasarai nekas labs gaidāms nav, tāpēc... Par to mēs runāsim redzījuma turpinājumā, kā no tā tikt laukā, un gal galā, ja mēs nevarējām ietekmēt šīs tendences, varbūt mēs varējām tām labāk sagatavoties. Par to pēc īsa brīža. Turpinām redzījuma aklā zona un turpinām runāt par elektroenerģijas cenām. Ir... Tuvu tam kārkārtas situācija, cilvēki saņem ievērojami lielākus rēķinus nekā iepriekš, un šķiet, ka nevar gluži teikt, ka lielākus nekā varēja gaidīt, jo elektroenerģijas tirgotāji jau vasarā ziņoja par to, ka cena pieaugs vismaz uz pusi. Jā, skatījāmies, redzējām jau šeit pieminētos pirmos signālus par to, ka sausāki laikapstākļi visai ziemeļpuslodei, kā jau minēts, Norvēģija, Zviedrija ar zemāku hidrobilances uzkrājumu ūdenim, ko izstrādāt tālāk. Ķīna arī atpaliek šajā hidroizstrādes līmenī un arī redzam, ka Daugava un Latvenergo HES izstrādā jau nedaudz mazāk. Redzam arī, ka iepriekšējo ziemu noslēdzam ar būtiski zemākiem dabasgāzes krājumiem visā Eiropā, kas nozīmē, ka vasarā, kad tipiski notiek dabasgāzes iesūknēšana, lai sagatavotos jau nākamajai ziemai,
būs pastiprināta interese, vairāk pieprasījuma. Tāpēc skatījāmies arī, ka starptautiski kotētie darījumi dabas gāzei, arī elektrībai, un tāpat arī klātesošie resursi ogle un nafta jau uzrāda pirmos signālus par cenu kāpumu otrajā pusgadā un arī 2022. Gada pirmajam ceturksnim. Nu, faktiski tātad mums bija informācija par to, ka būs nepatikšanas rudenī. Man jautājums ir politiķiem. Mēs nevarējām labāk sagatavoties? Risinājums enerģētikā tas nav tā, ka mēs redzam, pavasarī redzam, ka trūks kaut kādas jaudas un ka rudenī mums viņas būs. Tam ir vajadzīgi daudzi gadi. Un tas ir tas, par ko es runāju, par šiem politiskiem lēmumiem, kuri jāpieņem bija agrāk, dizainējot šo tirgus modeli, skatoties, kā mēs šos iespējamos riskus to varam nosegt, lai tālāk tad dotu attiecīgos signālus tirgumu, lai tirgus varētu sākt organizēties tam visam. Un tas ir viens no tiem riskiem, ko es īsti arī vēl nepateicu attiecībā uz gāzi, kā ir, kur Eiropa ir pati sev tagad iešāvusi kājā zināmā mērā, cerot, ka mēs būsim pats interesantākais tirgus gāzes piegādātājiem, mēs uztaisījām maksimāli liberālu, maksimāli spekulatīvu gāzes tirgus modeli. Situācijā, kad patērētāji cīnās par mūsu tirgu, mēs panākam efektu, kad ir spiediens uz gāzes cenu un viņa maksimāli krītās. Savukārt situācijā, ka mums viņas sāk pietrūkt, kā tas Eiropai notika dēļ šiem laika apstākļiem, ka gāzes krātuves netika laicīgi piepildītas, notiek pretējais, gāzes cena tieši uzlido augšā. Es domāju, vairāk nevis sagatavoties tam, ka jau kā novērst tendences, kas ir daudz lielākas par mums un mūsu valsti, bet sagatavoties ar šo palīdzību cilvēkiem, tā lai nav pašvaldībām jāziņo par to, ka viņām būs problēmas, tā lai nav augstskolām jāziņo par to, ka viņām būs problēmas un pašām jāmeklē risinājums ar PVN mazināšanu. Es tā kā sekoju un vēroju līdz Igaunijas, jo tur mans bijušais kolēģis politiķis, nu, var apliecināt, Igaunija sāk daudz ātrāk runāt, gatavot tos mehānismus, runāt ar iedzīvotājiem. Mums ir pandēmija, vēlreiz pandēmija, pēc tam nāca visu laiku labākais budžets, kurā arī nav iekšā nekāda mehānisma, tā kā man tāds iespējas, ka, nu, ka mēs tā kā iedzīvotāji apmēram neuztrauc līdz brīdim, kamēr saņem rēķinu. Tā sagatavošanas darba bija īsti netik veikta šoreiz, man jāatzīst, jāsaka, pat objektīvu, pēc tā, ka ir pa ko kritizēt. Valēns kungs, mēs varējām sagatavoties. Viena daļa ir īstermiņa risinājuma, un par tiem ir vesela rinda jau pasākumu, kas ir ieviest, un es gribētu teikt tā, ka Latvija uz Eiropas Savienības fona ir viena no pirmām un ar visplašāko atbalstu, teiksim, tā mājsaimniecībām. No šī gada 1. Septembra mēs būtiski paplašinājām tātad aizsargāto lietotāju loku, kas var saņemt. Un viņš pieauga principā uz pusi. Jo līdz šim varēja aizsargāto lietotāju lokus, tas, kas saņēma, bija ap 70 tūkstoši, tad faktiski ieviešot šo digitālo risinājumu, automātiski piešķirot šo atbalstu visām mazaisargāto mājasaimniecību grupām, viņš pieauga līdz 150 tūkstošiem. Tas ir viens. Otrs tātad šīm pašām mājasaimniecībām, redzot to, ka pieauga šie rēķini, tātad ir būtiski kāpināts atbalsts. Tas atbalsts dalījās divās daļās, vai nu bija 5 eiro vai 10. Tad faktiski mēs tiem, kam bija 5, mēs esam pacēluši uz 15 eiro, un tiem, kam bija 10, mēs pacēlām uz 20 eiro. Faktiski arī tām aizsainiecībām, kur, piemēram, bērni ir invalīdi, tātad, ja ir vairāk bērni invalīdi, tad viņiem faktiski šis atbalsts arī kumulējās. Tā kā tām aizsainiecībām, kurām iet visgrūtāk, faktiski mēs esam palīdzējuši. Nākošā lieta, par ko valdība lēma un atbalstu piešķīra, tātad bija šis atbalsts senioriem, kas vakcinējās, tā kā tas bija otrs. Tālāk, tātad jau šobrīd tātad valdība ir pieņēmusi lēmumu attiecībā par to, lai mazinātu OIK izmaksas. Un tas ir būtiski lielā mērā. Bet tas, OIK kas izmaksas vai nebija tā, ka tam bija jābūt likvidētam jau kādu laiku? Nevis tagad jāsāk mazināt? Tur tomēr ir jāapzinās, ka tās saistības ir uzņemts. Tas, kas ir jālikvidē tās lietas, par ko nedrīkst maksāt. Bet faktiski tur, kur leģitīmi ir komersanti ieguldījuši uz skaidriem nosacījumiem, atbildīgi izpildu nosacījumus, protams, ka tās saistības ir. Godīgi jāsaka, šobrīd pie tik augstām elektrības cenām mēs faktiski no OIK esam šobrīd ieguvēji.
nu, lai cik tas nu, jocīgi neskanētu, faktiski tas ir tas īstenībā OIK stacijas šobrīd ļauj mazināt kopējās elektrības cenas. Ar to mums ir jāapzinās. Tas, kas ir izdarīts, un faktiski pavisam nesen arī valdība pieņēma lēmumu, ka mēs būtiski mazinām to komponentu sadaļu, ko mājsaimniecības maksā. Vai pārējie piekrīt tiešām ir tik labi, ka tas, ko mēs līdz šim maksājām obligātā iepirkuma komponentē, tagad mums ļauj tikt pie lētākas enerģijas, jo tā pārējā ir dārgāka. Nekas nav labi. Es tikai piekrītu tajā, ka bija grafiks, pretējā gadījumā būtu milzīgas tiesvedības tiem, kas ir legāli iegūši, kas neko nepārkāp. Tas varētu būt tā, ka ir mazāk, tikai neaizmirstam, ka tur ir liela valsts budžeta daļa iekšā. Nu, teiksim, viņiem tiek piemaksāts, un tad mēs priecājamies, ka, ja to noņem nost, tad, protams, būtu kaut kāds iegūms. Ar vienu roku dod, ar otru atdod. Tāpat, nu, katrā ziņā ierobežojumi viņiem ir šobrīd lielāk nekā, nu, teiksim, Latenergo, kas pērk. Patīk, cik viņi pērk. Viena lieta ir... Šī atbalsta pasākumi cilvēkiem, kas notiks ar pašvaldībām, ar uzņēmumiem, ar augstskolām, kādi tur ir šie pasākumi? Nākošie īstermiņa divi risinājumi, par ko jau publiski tika runāts, un faktiski ekonomikas ministri jau kādu laiku atpakaļ jau ar šādu piedāvājumu bija, faktiski elektroenerģijai samazināt šo PVN likmi. Tas arī ir būtis komponenti kopējā, teiksim tā, elektrības rēķinā. Tas, ko mēs piedāvājam mazināt no 21% uz 5%, tas atstātu būtisku lomu un faktiski otrs virziens, kurā mēs skatāmies un piedāvāsim valdībai domāt un arī pieņemt šādu lēmumu, lai mazinātu šīs elektrības cenas, ir arī no valsts puses subsidēt sadales tīkla izmaksas. Tātad, lai mājsaimniecībām arī šī sadaļa nu, kaut kādu laika periodu nākošā gadā faktiski elektrības rēķinos neparādītos. Zariņkungs, jūs redzat vēl kādu risinājumu? Viss ir atkarīgs, cik lielā mērā mēs domājam par enerģētiku un cik lielā mērā spēlējamies ar politiku. Iespējams, kad viens no risinājumiem, kā es redzu, kā citas valstis dara, viņas skatās, kur varētu lētāk energo resursu nopirkt no blakus valstīm. Mums blakus ir Baltkrievija, blakus ir Krievija, kur mēs esam uzlikuši iešos ierobežojumus šim pārrobežu tirdzniecībām. Iespējams, ka uz šo krīzes situāciju paskatīties būtu mērtiecīgi šos ierobežojumus noņemt un pirkt, izmantot to, ka ir iespēja nopirkt no papildus elektroenerģiju no šīm valstīm. Jo mēs, cik es zinu, mēs varam mēs... vieni paši noņemt šādu ierobežu? Nu, ir tā, ka mēs viņu paši arī uzlikām. Mēs izdomājām, tad, kā tas viss sākās. Stāsts sākās ar lietuviešiem, kuriem sanāca konflikts ar Baltkrieviju saistībā ar to, ka viņiem lietuviešiem pašiem neizdevās uzcelt atomstāciju, bet Baltkrievi viņu uzcēla, un tad sākās tāda spēkošanās, un mēs no jums elektrību nepirksim par to, un tad pierunāja Latviju, kad arī iestāties to, ka mēs tagad ierobežosim šīs starpsavienojuma jaudas būtiski. Un šis ierobežojums, kas ir amizanti, es nedaudz pavēroju līdz šos pārdes sistēmas datus, tad pretēji tam, ko lietuvieši pateikuši, ka viņi ierobežos, viņi tur bija uzlikuši ierobežojumu 400 megavatus. Es bieži redzu, ka tur tā jauda, kas tiek ņemta no Baltkrievijas, sasniedz pat 800 megavatus. Ja? Tas nozīmē, ka viņi mūs pierunāja uz šiem ierobežojumiem, bet paši jūt, ka viņiem nav izdevīgi un mēģina to pārspēlēt. Ko pārējie saka, tas ir risinājums pirkt lētāk no Baltkrievijas? Mēs pērkam arī Krievijā caur biržu un arī tur ar elektrības cenu. Šobrīd ir ļoti līdzīga situācija. Es nedomāju, ka tas ir Nu, ja redzījums sākumā izskanēja, ka Ķīna ir liels spēlētājs šajā tirgu, tad nez vai mēs spēsim konkurēt? Nē, tur nav runa par to. Runa ir to, ka kā tirgus veidojas. Tad kaut kādās, kā veidos tirgus cena, kāpēc viņi mums tā lēkā, kāpēc, teiksim, tā, ka tagad šī atjaunamo energo resursu izstrāde ir samazinājusies, tā ir uzlikusi cena. Tāpēc, kad cenu tirgu veido, tas nav tā kā pienam cenu, ka no zemniekiem savāca pienu, viens tur pa latu pārdod, viens pa divi lati, mēs paņemam vidējo izrēķinam. Nē, elektroenerģijas tirgu cenu nosaka pēdējais piegādātājs, tātad visaugstāko cenu. Un ļoti bieži tur, ko, kā es to redzu, pasūties šos datus, tanīs tajos brīžos, kad Baltijas valstis ir šis augstais cenu reģions, tieši Baltijas valstis, nevis kad Skandināvija arī, bet tieši Baltijas valstis, tad iespējams paņemot šo elektrību no Baltkrievijas, kur mēs esam ierobežojuši, mēs varētu izslēgt no šīs ķēdes to pēdējo piegādātāju, kas nāk ar šo augstāko cenu un dabūt visam tirgumu cenu zemāku. Lūškungs, tur ir tāda leiputrī otrbus robežai, kur mēs varam tikt pie lētas elektrības.
tad par šo tiešo jautājumu tad es teiktu, ka nē. Tāpēc, ka tai pašai Krievijai, piemēram, lai piegādātu elektroenerģiju uz, arī uz Baltkrieviju un uz Baltijas valstīm, piemēram, un arī kā tas vēl ir vēsturiski bijis, arī Krievija piegādā elektroenerģiju uz Somiju, tad mums taču jāatzīst, ka Krievijai arī ir gāzes izstrādes termoelektrostacijas, kas ražo elektrību. Ir, protams, arī liels hidroresurs un ir, protams, arī atomstacijas, bet pasaules tirgu šiem te resursu cenām kāpjot, protams, ka arī Krievijas pusē, valsts iekšienē, energoresursi sadārdzinās arī viņiem iekšzemē elektrības izstrādes cena pieaug. Tā kā lejputrī nebūtu, un tālāk varbūt viens šis te komentārs, vai Baltijas valsts varētu kādā veidā vienoties par piegāžu palielinājumu no Krievijas. Es teiktu, nu jā, caur Baltkrievijas šķērsgriezumu. Tur ir tā niansētība, ka elektroenerģijas izcelsme var būt Krievija, Ukraina, Baltkrievija, jebkuru valstu varam, bet šis te savienotais tīkls ļauj šo te enerģiju nogādāt līdz, nu, no punkta A līdz punktam B. Un jāatzīst, ka es varu saprast Lietuvas valsti, kura ir izteikusi savus bažas par jaunās Astravecas atomelektrostacijas drošības kritērijiem, izbūves kvalitāti, un varu saprast, ka šī atomstacija atrodas ļoti tuvu viņu galvaspilsētai. Tiešām varu saprast viņu bažas, un kāpēc viņi ar šādu tā lielu ierobežojumu un politiskā signāla palīdzību centās ierobežot šo te piegādi, tādējādi signalizējot, ka ir maksimāli arī uzmanība jāvērš šīs te stacijas, teiksim, pārbaudēm un darbības sakārtotībai. Ozoliņa kungs, mums ir kaut kāda iespēja tikt pie lētā? Nu, zināt, tas ir saruna aiziet jau absurdos terminos. Nu, pārstāvā par politiku. Elektrību netirgo valstis, bet ražotāji, tirgotāji un patērētāji. Interrao piedalās Norpūla, arī tā skaitā mūsu apgabalā. Ja runa ir, ka tur kaut kur ir lēta enerģija, tad paskatāties uz reālām komerciālām plūsmām, kas tiek reportēts pa katru stundu. Otradien, kad bija ļoti augsta elektroenerģijas cena, komerciālā apmaiņa uz austrumu robežām nenotika. Krievijā nebija resursu, lai piegādātu arī par tik ļoti augstām cenām. Tā kā tas ir absolūts mīts. Bet tirzniecība notiek, apmaiņa notiek. Es nezinu, tad ir jāmaina vispār viss tirgus koncepts. Tai skaitā arī Krievijas. Krievijā ir ļoti aktīvs vairuma tirzniecības tirgus, kas sadarbojas ar Norpūlu. Jārunā ar tirgus dalībniekiem, nevis ar valstīm. Politiķi nav izveidojuši tirgu. Tā ir atkal ir absolūtā leģenda. No politiķi lielā mērā ierobežo tirgu. Kučinska kungs, bieži vien tiek minēts, ka tas ir nacionālās drošības jautājums, šī enerģētiskā neatkarība. Nu, neatkarība jau arī faktiski, cik tad ir palicis līdz savienojumam Eiropas iekšienē, kad ka nevajadzētu teorētiski vairāk šo savienojumus, bet viņi arī nekaitē. Nu, teiksim tā, teikt, ka mēs jau esam, faktiski jau esam neatkarīgi. Eiropas Savienībā ir savs tīkls un faktiski tā gadīja gatavošanās tādai x stundai, ja politiski savu šo savienojumu un Krieviju vairs piemēram nedot tajā pat Nordpūlā iekšā savus resursus. Es nedomāju, ka tas ir primārais jautājums, bet iespaidot īsti Ozoliņa kungam pilnīgi taisnību, jo arī Krievija jau caur biržu savu to piedāvā, un es to gribētu teikt, ka drīzāk politiski bija Lietuvas lēmums, ko mēs atbalstījām, tur vairāk viņš bija politisks nekā praktisks, man liekas, jo tam nav nekāda, tas bija tikai tāds skaļš paziņojums, jo faktiski biržā, ja tie resursi ir un ja Krievija viņus tur ir ielikusi, tad neviens jau netraucē viņus arī pirkt, nu, neviens no jau pat nezinu, vai viņi nāk politikas atgriežoties varbūt atpakaļ uz zemes, tas nozīmē, ka mums būs jāatrod risinājumi tepat pie mums iekšēnē kaut kādi. Es gribētu teikt, ka Eiropas Savienības ietvaros, un mums ir jādomā, vienīgais ir uzdevums, kā mums pārdzīvot. Es viņu nosauc pa burbulu, un tāpēc nākamais teikums ir, mums ir kaut kādā ziņā visiem kopā jāiztur līdz tas beigsies, jo neapšaubām mācību būs dabojuši
viņš noteikti beigsies. Jo tie burbulis paši... tas ir kaut kāda spekulatīva problēma, kur atrisinās šim burbulim uzsprākstot. Jā. Mēs uz kaut ko tādu varam cerēt? Tiešām jā, Dzirien, Kučinska kungs absolūti pareizi pateica. Tāpat kā pagājušā gadā bija atjaunojamās enerģijas burbulis un patēriņa samazinājuma burbulis, un mēs izbaudījām neticām zemes cenas. Tāpat var pēc mēneša burbulis plīst, un atkal būs kaut kas cits. Un visi mūsu prognozēšana būs pilnīgi citādāk. Es gribētu teikt tikai vienu. Mēs nevaram noprognozēt tirgus cenu uz priekšu un veikt apsteidzošus kompensācijas mehānismus. Mēs varam post factum uz statistiku taisnīgi un tiem, kam vajag, un nepārmaksāt tiem, kas ir spējīgi. No, uzņemt cenas. Vienmēr piebijot no apsteidzošie pasākumi un zaļais kurs un tie ilgtermiņa pasākumi, nu, kā Somija varētu pateikt, viņi otro atomu elektrostaciju šobrīd ceļ. Un iemesls ir, viņi tiešām negribēja to lielo atkarību no savu austrumu kaimiņu. Viņi šobrīd jau iet uz to, ka viņi sevi nodrošinās, nepaļaujoties bet, uz vienu. Bet turpinot vēl par šo burbuli, kurš... Necēlām. Varētu plīst, bet varētu arī neplīst. Tie iespējams, ka cenas būs vēl augstākas. Kā jums šķiet? Es skatītos uz nu, tiem datiem, kas ir manā rīcībā. Hidroresursi, dabasgāze, ogļkrājumi, naftas cirkulācija pasaules tirgu, tai skaitā līdz pat OPEC valstu grupas vienošanās, kādas notiek un kādi ir viņu ražošanas plāni naftai. Tad es atzītu, ka šī ziema noteikti līdz pat martam ir ārkārtīgi sarežģīta. Un priekšā tur ļoti lielus riskus un ir atzinumi Francijai, Lielbritānijai, arī Zviedrijai, arī pat Vācijai un Polijai par iespējamiem īslaicīgiem energoapgādes sistēmas traucējumiem resursu nepietiekamības apstākļos un ļoti augsta patēriņa apstākļos, kad šie abi faktori būs vienlaicīgi. Tā kā es teiktu tā, ka ir noteikti ļoti prātīgi jārīkojas, ļoti prātīgi jāplāno resursi, dabasgāzes krājums, apgāde, tāpat arī jāskatās un ļoti, ļoti jāsako līdzi, kādas ģenerācijas flotas vienības ir Baltijā un mums tuvākajās kaimiņu valstīs arī, jo mēs esam tiešām ļoti starp savienoti savā starpā. Un jāskatās arī, droši vien, ka tāpat jau arī ir visu pārvades sistēmas operātoru arī uzmanība šobrīd ir pievērsta tam, ka ir arī specifiskas avārijas rezerves turētas, viņas ir kontraktuāli uz stacijām, kuras ir darba gatavībā, tirgū savu enerģiju vēl nav pārdevušas un ir gatavībā, teiksim, sekt šos te acumirklīgās problēmas tirgū. Tad... Kā piemēram, un te minēšu varbūt, ir fokus, un mēs zinām, ka tika sasniegt 1000 eiro cena. Un viens no šobrīd manā rīcībā esošajiem analītikas atzinumiem ir par to, ka Polija ir lūgusi, Polijas pārvades sistēmas operators ir lūdzis savstarpējo palīdzību, aktivējot avārijas rezervi ar piegādi no Zviedrijas, un tātad tika iedarbināta mazuta izstrādes spēkstacija, kuras pamata mainīgā pašizmaksa šobrīd arī atrodas robežās no 500 līdz 1000 eiro par 1 megavatstundu. Bet vai tas nozīmē, ka tā vietā, lai cerētu uz cenu kritumu, mums drīzāk ir jābaidās par to, ka vispār varētu kādā brīdī neatkarīgi no cenas vienkārši trūkt elektroenerģijas uzvalinkums? Nu, šeit ir interesanta lieta. Cenu pašlaik uztura augstu reāli tirgus dalībnieku darbība. Latvijas tirgus apgabalā mums ir 12 Nord Pool biržas dalībnieki, kuri arī tad nosaka cenu Latvijas teritorijā, un plus tālāk tiek ņemta vērā starpsavienojumi. Tirgotāji, ražotāji vēlas nopelnīt. Ir emisiju cenas pieaugušas. Kur gan ir spekulatīvi elementi? Jo, ja tā ir prece, tad tur tūlīt parādās finansisti, kas nav tieši saistīti ar pašu ražošanas procesu. Viss šīs lietas ir pašlaik pieaugušas. Kaut kam ir jāmainās, bet droši vien emisiju cenas paliks augstas, jo tās
politiķi vēlās augstas, tādēļ, lai nebūtu jāpieņem ļoti grūtie lēmumi par atjaunojumās enerģijas veicināšanu. Nu, mēs redzam anti-oikistu darbību Latvijā. Vai ir iespējama situācija, ka par jau kādu cenu vienkārši nebūs enerģijas? Kad cits to jau būs nopircis? Nu, cenai būtu jābūt saprātīgai bez šaubām, bet pēc manām domām viņa paliks diezgan augsta, uz ko es arī ceru, kā iespējamais investors saules enerģijā. Nu, man liekas, ka labāk būtu sagatavoties uz mērenu elektroenerģijas cenu, kas, protams, nebūs tāda kā šajās dienās. Šīs dienas parāda, ka Baltijā ir katastrofisks jauda trūkums. Kā sagatavoties nākotnē, kas mūs nākotnē sagaida un kas tad būtu tie ilgtermiņa risinājumi, kā mums tikt galā ar elektrības cenām un vispār tikt pie elektrības, par to runāsim raidījumu noslēdzošajā daļā. Esam atpakaļ redzījumā aklā zona un turpinām runāt par elektrības cenām. Nu šķiet, ka ir maza cerība, ka tās varētu pēkšņi kristies vai atgriezties iepriekšējos līmeņos, taču mums ir jādomā par to, kā ar tām sadzīvot un kā atrast kādus ilgtermiņa risinājumus, lai mums nebūtu nākamās krīzes vai lai vismaz tās būtu mazākas un lai mums vispār būtu elektrība. Kam ir skaidrs, kas mums būtu jādara, lai mēs būtu sagatavojušies nākamajām nedienām? Jā, man ir tāds droši vien kāds maliet preturnīgs paziņojums. Es pagājušo nedēļu ceturtdienu saņēmu e-pastu no sava nama apsaimniekoja Siviniti, kurš teica, labi būtu Siviniti. Mēs noslēdzam ilgtermiņa līgumu par 59 eiro par megawatt stundu. Ja tas iepriekš bija 50 un tagad 59, tas ir ok priekš manis. Un es domāju, un arī pamatojums, kādēļ tas notiek. Tā liekas, ka tas ir balstīts ar saukto hedžingu no vēja enerģijas. Benefit. Mēs nopirkam vēja aktīvus un tagad mēs varam jums piedāvāt ilgtermiņa līgumu. Es ļoti apmierināts. Tātad tirgotājiem, patērētājiem, ražotājiem ir jāturpina intensīvas sarunas par nākotni. Kuram? Kas ir jādara, lai mēs nākotnē tiktu pie elektrības par jēdzīgu cenu? Latvijas pusē mēs pilnīgi noteikti redzam, ka ir liels potenciāls tieši vēja parkiem. Gan tas ir uz sauszemes, gan tas ir jūrā, nav noslēpums un par to mēs esam arī informējuši, kad Latvija sadarbībā ar Igauniju ļoti aktīvi strādā pie šī kopējā, teiksim, teritorijas izstrādes jūrā, arī piesaistot Eiropas Savienības finansēm, tātad, lai rastos papildus jaudas, jo tikai veidojot jaunas ražošanas jaudas, būs spiediens mazināt tās cenas. Tas Saulu tas. Un vējuši, ar to mēs varam atrisināt? Bet Skandināvijas krīze, kas zināmā mērā iespaidoja, arī tik jau pieminēts, vēja tā nebija. Un tāpēc arī tur izveidojās ļoti liels deficīts. Latvija vienīgo gadu, kad nodzīvoja bez deficīta, bija 17. Gadā, pateicoties plūdiem Latgalē, bet teorētiski, tāpēc, ka praktiski jau liekās jaudas uz to brīdi tik pārdotas, un tad, kad vajadzēja tik biržā tāpat iepirkst tas iekšā. Bet, protams, ka īstā stabilitāte rada tikai sajūta, kā tu teorētiski, ka tu pats vari to nodrošināt. Tāpēc, protams, tas ir uzdevums skatīties. Es pieminēju arī Somiju, pieminēju, mēs jau runājam par lielos arī starpsavienojumiem. Tam mums ir jāzina, uz ko mēs varam paļauties un cik paši varam izstrādāt, lai kaut cik būtu prognozējams. Jā, es zinu par šiem vēja parkiem, bet tur jau viņi jau saplēsušies visu savā starpā, man liekas, es nezinu, kas tur beigās sanāk. Lūškungs, mēs ar sauli un vēju varam šo atrisināt, vai tā kā Somijam jāceļ ātruma elektrostacija? Vismaz jādraudzēs. Saule un vējš būtu pirmā atbilde, viena no atbildēm. Es teiktu tā, ka es redzu, ka Eiropas Savienība pašā pamatā ir uzbūvējusi fenomenālu platformu, vienoto enerģijas tirgu, tikai viņā ir divas ļoti būtiskas lietas jāpiepaceļ, kuras ir iespējams šobrīd nedaudz zaudējušas šo te tempu īstenībā. Saule vējš ir jāliek klāt energosistēmās Latvijā, Lietuvā, Igaunijā un vispār Eiropai kopumā. Un tajā pašā laikā ir jāliek klāt arī vēl jauni starpsavienojumi, jo tomēr, ja skatāmies uz vispārējiem Eiropas datiem un analītiku, tad kad Portugālē vējš ir,
tad neliela daļa šīs te enerģijas un cenas ietekmes nokļūst jau līdz Baltijai. Tad, kad Lielbritānijā ir vējš vai saule, un savukārt Polijai viņa nav, mēs atkal jau redzam, ka izlīdzinošie procesi notiek, ja starpsavienojuma koridoru to atļauj, tad abus reizē. Un šobrīd tempu jākāpina abiem. Tad, kad viņiem abiem. Ir grūti, viņi samaksā dārgāk un nopērk to elektrību, kur varbūt vajag mums pašiem. Jā, nu, tā ir dilema. Protams, mums jau patiktu baudīt tikai to vienu pusi, vai ne? Nu, saņemt Protams. Maksimāli lētu ūdens enerģiju no Norvēģijas, un tas arī viss, vai ne? Bet tad, bet kad jums pietrūks, tad lieciet mums mierā. To, kas mums ir vajadzīgs. Bet šeit ir viens juridisks nosacījums. Eiropas tirgus un enerģijas struktūra ir būvēta tā, ka katra valsts nodrošina jebkurā brīdī elektroenerģijas ražošanu. Pretējā gadījumā tāda sistēma vispār nevar funkcionēt, ja jūs tikai domāsiet par kaimiņiem. Un šajā brīdī ir ļoti trauksmains stāvoklis Baltijas valstīs un Somijā. No 1. Novembra līdz 3. decembrim Baltijas valstis saražoja 58% no sava nepieciešamā patēriņa. Igaunija ir līderis, Latvija bija 74%. Tātad mēs esam pastāvīgā deficīta situācijā. Mums ir katastrofiski un ātri vajadzīgas jaunas jaudas. Pretējā gadījumā šī krīze ātrāk varam iegūt. Katrs to, liek savu vējģeneratoru un saules bateriju. Tur vienkārši lieta. Ko var ātri uzbūvēt, tas ir ātri, ko ilgi. Atomstacija 15 gadi, varbūt 10. Ko mēs ātrāk varam izdarīt? Faktiski tas, kas mums ir, un tas arī varbūt izaicinājums Latvenergo arī kā tirgotājam, faktiski, lai šīs cenas varētu piedāvāt pēc iespējas zemāk, ir radīt šīs papildus jaudas, kas ir iztrūkums tieši vasaras sezonā. No tāda viedokļa tās papildus jaudas gan Kur mēs, saulē. Ar ko mēs viņus radīsim, tās papildus jaudas? Nu, tātad tās ir jāveic investīcijas, vai tie ir saules parki vai vēja parki. Jau diezgan lielā apjomā mums ir privāti investori, kas nu, ir uzsākuši visus šos procesus, kas saistīts ar vidas novērtējumiem. Protams, tur ir sava veida izaicinājumi, bet nu, daļa no viņiem jau ir salīdzinoši tuvu. Zariņkungs šķiet rāvās pie vārdu pirms brīža. Jā, pārdomāti lēmumi izmaksā daudz lētāk nekā nepārdomāti lēmumi. Kas priekš tā ir vajadzīgs, lai enerģētikā pieņemtu pārdomātus lēmumus, jo tie visi lielākoties ir ilgtermiņa lēmumi, ir vajadzīga enerģētikas stratēģija, kuras joprojām mums pēc būtības nav. Ko nozīmē enerģētikas stratēģija? Ja tā vienkāršot, mums jāatbild tādu fundamentālu jautājumu, cik droša, cik zaļa un cik dārga būs mūsu tā sistēma, ko mēs izveidosim. Balans starp šīm trim lietām, jo nevar būt vienlaicīgi maksimāli drošs un maksimāli lēts. Kad mēs to esam sapratuši, mēs tālāk skatāmies, kas tie būs par risinājumiem, kas mums to var nodrošināt. Un šeit pēc būtības, te principiāli vai tās ir mūsu pašu ģenerējušās jaudas, ko mēs veidojam, vai tie ir starpsavienojumi ar citām sistēmām. Ja tās ir mūsu pašu ģenerējušās jaudas, tad mēs skatāmies, katrai jaudai ir savi plusi, savi mīnusi, savi riski. Šeit ļoti daudz tagad tiek runāts par vēja enerģiju, par saules enerģiju. Tik tiešām, kad ir vējš, kad ir saule, tas mums dot enerģiju. Bet, kad viņas nav, tad rodās šīs problēmas, ko mēs tagad redzam. Līdz ar to mums jābūt ir atbildēji, kā mēs viņas kompensēsim, ja viņu nebūs. Jo pretējā gadījumā vienkārši liekot uz šiem energoresursiem, kuri nedos šos stabilos, kurus mēs nevaram vadīt šīs jaudas, tad mēs varam nonākt lielās problēmās. Tad vienkārši es šeit iezīmēju tās lietas. Kāpēc es pieminēju savā stāstā šo Baltkrievijas stāstu? Tas bija viens no veidiem, kā mēs varam strauji panākt papildus šo enerģiju savā tirgu, noņemot šos politiskos ierobežojumus. Es runāju tieši par politiskiem ierobežojumiem, kuri pašlaik ir uzlikti uz Baltkrievijas čersgriezumu, kurš ir būtiski samazinās, ar kuru var nākt iekšā gan Krievijas, gan Baltkrievijas elektrība. Tur energoresursu izmaksas ir zemākas, tā pati gāze maksā krietni zemāk. Kāpēc es to varu apgalvot, kāpēc tas tā būtu? Jo es paskatījos kaut vai tos pašus Nord Pool datus, nu, pavadu sistēmas datus no Kaļiņingradas uz Lietuvu pastāvīgi iet elektrība. Un te šeit mums ir papildus vairāki simti megavati, kurus mēs uzreiz tā hop ar politisku lēmumu varam iešķelt sev klāt. Un atsevišķos tirgus situācijās tas reāli nostrādās. Jā, dažos tirgus momentos, kad arī Zviedrijā, Somijā ir augstas cenas, tas masko dos. Bet, kad Baltija ir šeit, tad mēs ar šo papildus šīm jaudām, ko paņemam no šīs čersgriezuma, varētu izslēgt. Bet vai tas ir ilgtermiņa risinājums? Tas nav ilgtermiņa risinājums. Tas nav ilgtermiņa risinājums. Mēs runājam par šo, pašlaik aktuālo situāciju, Ivan, kā uzreiz. Jā, bet par ilgtermiņa Baltkrievija mums bija draugi, un vairs nav draugi. Nav stratēģijas, būs tādi OIK un tam līdzīgi, jo nav stratēģijas, mēs varam no konteksta izraut vienu aspektu. Stratēģija nav
gluži tā, ka nav par visu šo zaļo, kurš mums ir skaidrs, taču mēs zaudējam tajā pašā saules un vēja enerģijas jomā gan Lietuvai, gan Igaunijai, kur ir uzstādījuši vairāk ģenerators un vairāk saules paneļus. Kā mēs ejam uz to? Stratēģija ir jāatbild, cik mēs būsim droši, cik būsim zaļi un cik dārgi mēs par to visam gatavi maksāt. Es pilnīgi piekrītu, tur, kur sākās tās pa Baltkrieviju, te jau Daugavpils mērs brauc uz Maskavu gāzi pirkt. Bet tāpat tur darbojas pavisam citi tirgus principi. Bet nu, šobrīd droši vien, ka mums ir jāpieķers kā uzdevums, lai to stratēģiju beidzot uztaisīt, bet šobrīd mums nav citas iespējas kā ātri pieņemt PVN, ko jau teoretiski varēja samazinājumu rītā Saeima pieņemt, bet Saeima viņu nepieņems, jo mēs strādājām nesaprotamā režīmē un valdība pēc kādām divām nedēļām. Tas īsti neglābs. Nu, protams, tad ir jādomā par tie atbalsta mehānismi šobrīd ir pārāk es teiktu, maziņi un pārāk dominē nepaļaušanās uz pašvaldībām. Pašvaldībām ir savs mehānisms, aizsargātais lietotājs, tas ir tā apmēram, ka tu no Rīgas nosaki, kuram tad tur pienāks, bet izmantot to mehānismu, kas ir pašvaldībām. Par tādu ilgtermiņu risinājumu, kas varētu nodrošināt iespēju izvairīties no šādām grūtībām nākotnē, ir investori ar milzīgiem vēja parkiem, saules bateriju uz katras privāta mājas jumta, Ozoliņa kungs. Tieši tā. Ir jāatbrīvo Latvijas teritorijā privāto investoru iespējas. Šī cīņa pret OIK ir atņēmusi visu intelektuālo enerģiju politiķiem, likumveidotājiem. Mums nebija neviena cita uzdevuma. Un tagad, paldies Dievam, cena pateica pagaidiet. Tas tā kā viss bija idiotisms, ar ko jūs nodarbojaties. Mums ir svarīga nākotne. Tad, ko mēs varam teikt, mēs vienreiz iešāvām sev kājā, izveidojot OIK un tagad vēlreiz neļaujot nākt jauniem investoriem? Nu, neko nevar darīt. Nu, tad vajag paskatīties, ko kaimiņi izdarīja 14. Gadā, kāpēc viņi reformēja visu šo lietu un kāpēc Latvijā tas viss apstājās. Pārvērtās par cīņu pret. Juri, bet pasties no otras puses, mums būs iespēja ielikt tagad modernākas tehnoloģijas, labākas nekā viņiem. Jā, tas gan taisība. Neko nedarot kādreiz, viss notiek pats no sevis. Bet runājot par OIK lielā mērā, tieši OIK stāsts ir tas, kāpēc mums arī problēmas tagad, jo OIK ir tāds liels zilonis, kurš ir iegājis iekšā, kurš ir aizņēmis šo lauku, kurš ir radījis šo negatīvo stāstu par šo zaļo enerģiju. Tēlu. Bet arī reāli arī stāstu. Jo tas, ka tagad, nu, tas, kas tika, ko Juris pieminēja, ka tagad OIK ir tas, kas it kā dod zemāku cenu, jā, tāpēc, kad tirgus cena vienkārši ir uzgājis, jo kas ir OIK? OIK tā ir fiksēts tarifs, neatkarīgi no tā, kāda ir tirgus cena. Ja tirgus cena ir zema, tad OIK ir tas, kas paceļ mums to cenu. Savukārt, ja tirgus cena ir uzliekusi pāri OIKam, tai OIK tarifam, tad iznāk tie komersanti, kuriem būtu iespēja piedalīties tirgu, viņi to nevar darīt, jo viņi ir zem šī OIK fiksētā tarifa. Un tad tas ir tas, kas pašlaik notiekās. Bet tas atkal ir, tas ir pagaidu stāsts, jo tas OIK tarifs tomēr ir ļoti dāsnis un ļoti dārgs. Viņš būtiski varēja būt zemāks, viss tas atbalsts varēja būt samērojams. Un ja viņš būtu bijis samērojams, tauta tagad vairāk ticētu visām šīm jaunajām iespējām, kuras tagad tiek nogrieztas, jo vienkārši paši politiķi ir to sagandējuši, ne uzņēmēji, kas tenī visā iesaistījās, jo uzņēmēji vienkārši izmantoja to ietvaru. Kas tad ir tā mūsu nākotne? Lieli investori ar saviem parkiem vai katram savus generatorus? Jādot atbildi uz to. Ir jābūt stratēģijai, kur dot atbildi. Vai tas būs atomenerģija, vai būs, vai nebūs, cik lielā mērā mēs izmantosim, neizmantosim gāzi, cik lielā mērā mēs attīstīsim atjaunojamos resursus. Tā koncepcija ir uz politiķu pusē, ir mums tāda vai nav, un kāda tā galgalā būs, bet Valaņš kungs, ko mēs gaidām investors vai katram pašam jānopērk savus generatorus? Laikam, teiksim tā, vēlreiz atkārtošos, tātad mūsu skatījums ir tas, ka risinājums ir tikai jaunu jaudu veidošanā Latvijā. Mēs uz enerģētiku skatāmies arī uz to iespēju esot šajā brīvā tirgu kā ražotāji vai kā eksportētāji, jo tikai šīs lietas eksportēt arī mūsu labklājība var pieaugt, tā kā ir būtiski, lai šīs investīcijas ir tieši Latvijas teritorijā, lai mēs saražojam
gan priekš sevīm, gan arī priekš kaimiņiem. Faktiski tā nauda paliek šeit, un ar to peļņu mēs varam izmantot mūsu kopējai labklājībai. Šoreiz mums raidījumam tojas beigas. Nu, šķiet, ka brīvs tirgus mums nodrošina gan labas cenas labos laikos, gan sliktas cenas sliktos laikos, un būs mums vien pašiem jādomā par to, kā šajos svārstības kompensēt, gan politiski, gan saimnieciski, gan iespējams arī katram pašam. Paldies jums visiem par sarunu šovakar, un raidījums Aklā zona atkal pēc nedēļas.